This is so sad. Okay, Google, play Despacito. Despacito by Luis Fonsi, sure. Playing on Spotify. Fonsi! Mēs jums šodien pastāstīsim par kristāliem. Bet, lai pastāstītu par kristāliem, mums vispirms jāpastāsta par cietām vielām, kā kopumu. Cietvielās daļiņas atrodas noteiktos attālumos viena no otras un ir ļoti ierobežotas kustībā attiecību viena pret otru. Tāpēc cietas vielas bez ārējā faktora ietekmes saglabā gan savu tilpumu, gan formu. Cietas vielas pēc to daļiņu sakārtojumu var iedalīt sīkāk – amforās vielās un kristālos. Kristālus var iedalīt vēl sīkāk – monokristālos un polokristālos. Par amforām vielām daudz nestāstīsim, ja nevienīgi to, ka tajās daļiņas nav nekādīgi sakārtotas, kamēr kristālos daļiņas ir telpā izvietotas regulāri. Kristāliskās vielās ir novērojama anizotropija, fizikāla īpašība atšķirība dažādos virzienos kristālā. Tas nozīmē, ka kādā virzienā kristāla struktūra ir vājāka nekā citā virzienā. Tā pretēja parādība ir izotropija, un šādos kristālos īpašības ir vienādas visos virzienos. Fizikā kristāli var atšķirties no īstiem kristāliem, ja fizikā bieži tiek izmantoti ideāli kristāli. Ideālos kristālos kristāla režģis ir pilnīgi bez defektiem, kamēr reālā kristālā gandrīz vienmēr būs kādi defekti. Šie defekti var būt vakances, dislokācijas vai piejaukumi. Vakants ir atomu izturums kristāla režģī, dislokācijas nozīmē, ka kristāla režģis ir kropļots, un piejaukumi ir sveši atomi, un tieši piejaukumi nosaka kristāla pusvadītāja elektriskās īpašības. Dažādiem kristāliem ir dažādas fiziskās īpašības. Tie atšķiras ar cietību, skaldnību, optiskajām īpašībām un, protams, arī daudzām citām. Un šo atšķirību dēļ tiem ir dažādi pielietojumi. Piemēram, pēc Mohsas skalas, kas ir no 1 līdz 10, raksturo materiāla cietību ar tā spēju ieskrāpēt mīkstāku materiālu. Piemēram, grafīta cietība ir no 1 līdz 2, tāpēc to var izmantot zīmuļos. Bet cietākais ir dimants, kura cietība ir 10, kas nozīmē, ka dimantu ir ļoti grūti saskrāpēt. Skaldnību izraisa kristāliskā režģa īpatnības, kas nosaka, ka noteiktos virzienos saites starp atomiem ir garākas vai vājākas nekā citos virzienos, un tāpēc kristālu šādā virzienā ir vieglāk sadalīt. Piemēram, grafītu ir ļoti viegli saskaldīt, bet kvarcu ir ļoti grūti. Dažiem kristāliem, kā piemēram kalcītam, aleksandrītam un ametistam, piemīt dubultlaušanas īpašība, kas nozīmē, ka gaismas stari laužas divās komponentēs. Kā rezultātā objekti, kas tiek apskatīti caur dzidriem kristāliem, dubultojas. Šī efekta dēļ tos izmanto optisko ierīču izgatavošanu. Cietvielas sasiltot izplešanu, mainās to tilpumu un formas. Šo parādību sauc par termisko izplešanos. Kā jau mani kolēģi iepriekš minēja, monokristālos ir novērojama anizotropija. Tāpēc termiskā izplešanās visādos virzienos ir dažāda, taču polikristāli ir izotropas vielas. Tāpēc tiem termiskā izplešanās procesā izmēri mainās vienādi. Pamatskolā mēs visi iemācījāmies par vielu agrastāvokļa maiņu. Taču vidusskolā mums jau vajadzētu zināt, kā fizikāli tas notiek. Lai viela sāktu kust, tai no sākuma ir jāpievada siltums no ārpuses. Bet, lai viela sacietētu, jeb kristalizētos, tai savs siltums ir jādod apkārtējiem ķermeņiem. Cietvielām kūstot palielinās atomus starp kristāla režģa daļiņām un pieaug šo daļiņu miedarbības potenciālā enerģija, kas izraisa kristāla režģa sabrukumu. Bet kristalizācijas procesā ir tieši pretēji. Daļiņas tuvinās un to potenciālā enerģija samazinās. Siltuma daudzums Viena no unikālākajām kristāla īpašībām ir tās ģeometriskās formas, ko tie veido. Monokristāli veido vienkāršas un precīzas ģeometriskas formas, kas bieži atbilst to iekšējai struktūrai. Bet polikristāli bieži veido sarežģītākas, haotiskākas un nesaprotamākas formas. Šo mēs parādīsim praktiskā eksperimentā. Mēs audzēsim paši savus kristālus.
Kristāla audzēšana parasti balstās uz vienas līdzīgas īpašības, ka cietas vielas karstā ūdenī šķīs labāk nekā augstā ūdenī. Mēs ievietosim kādu cietu vielu karstā ūdenī un tad atdzesēsim ūdens temperatūru. Šai cietai vielai vairs nebūs, kur atrasties, tāpēc tās sāks likt kopā ap kādu kristalizācijas centru un veidos lielāku kristālu. Šiem eksperimentam mēs izmantosim magnija sulfāta heptahidrātu, arī zināmu kā Epsom sāli jeb angļu sāli. Šo var iegādāties dažādās aptiekās, un to mēs pievienosim šim iekrāsotiem ūdenim, kuram mēs esam pievienojuši vielu pārtikas krāsvielu. Un tālāk mēs šo šķīdumu samaisam. Un tālāk šo šķīdumu ieliekam leduskapī uz dažām stundām. Tā mēs varam izaudzēt paši savus kristālus. Tās sarunas pārtraukam! Šķidras vielas arī var būt kristāli. Organiskas vielas, kurās visas molekulas sastājas vienā virzienā un kuras ir šķidrā agregāta stāvoklī, sauc par šķidriem kristāliem. Šķidrus kristālus mēdz izmantot dažādās optiskās ierīcēs, taču tos var sastapt arī dabā, piemēram, DNS, holesterīnā vai smadzeņu vielā. Eksistē arī kristāli, kas ir ārpus mums zināmajiem 4 agregāta stāvokļiem. Un patiesībā eksistē ļoti daudz agregāta stāvokļu, par kuriem mums vispār nav mācīts, jo tie ir diezgan sarežģīti un dabā gandrīz vispār nesastopami. Starp tiem ir, piemēram, superšķidrumi. Superšķidrumi ir iegūstami no, piemēram, dažādiem bozoniem, kā hēlijs 3, un tos atdzesē līdz temperatūrām ļoti tuvu absolūtajai nulai, kad daļiņas gandrīz vispār nekustās. Superšķidrumiem piemīt dažādas dīvainas īpašības. 0 viskositāte, 0 pretestība. Ja tu pamaisītu superšķidrumu, tas turpinātu griezties līdz mūžīgi, un ja tu ieliktu superšķidrumu vaļējā traukā, tas pats no sevis izrāptos ārā pa trauka malām. Un nesen, tas ir pagājušo gadu, zinātniekiem izdevās praktiski iegūt arī kādu jaunu agregātu stāvokli, kas ir supercietas vielas. Supercietā agregāta stāvoklī vielai piemīt dažādas īpašības, kas ir ļoti līdzīgas superšķidrumiem, tikko nosauktās īpašības, taču tas ir kristālisks režģis. Vielas ir sastājušās telpā sakārtoti. Šo atklāja, protams, tikai pagājušo gadu, tāpēc tas vēl nav līdz galam izpētīts, taču ir zināms, ka kristāli eksistē arī ārpus cietām un šķidrām vielām.